Re, viss ēters ir te! Alkohola lietošana, te mums arī kāds noderīgs stāsts mūsu pašu raidījumā. Kāds skatītājs pilnīgi skaidrā prātā bija devies par savām bērnības takām Jelgavas pusē un pilnīgi pārsteigts nonākot kādā sen zināmā mežmalā, ierauga ārkārtīgi skaistu jaunu celtni, burtiski kā mošēja vai pils vai templis, pašā koras galotnē saule un mēnesis, varbūt kā jauna sekta. Te mums izlūkos devās Ruta Madarāja. Kāds mūsu satrauks skatītājs ziņo, ka Jelgavas pusē aiz Velna grāvja dziļi mežā esot kāda dīvaina celtne, kas atgādinot mošeju, un esot arī sirpis un mēnesis. Nu, lūk, mēs esam pašā meža vidū un arī beidzot esam sasnieguši savu ceļa mērķi, un skats ir tik tiešām iespaidīgs un pārsteidzošs. Vārti, diemžēl, ir cieti un arī, kā redzam, sargbūdiņā neviens nesēž. Tā kā līdz šim mums vēl te neizdodas uzzināt, kas tad īsti notiek ar šiem vārtiem. Tikmēr vietējā pašvaldība apgalvo, ka viss ir likumīgi. Būvatļaujas ir izsniegtas un nekādas sūdzības par tur notiekošo nav saņemtas. Abi šie objekti ir pieņemti eksploatācijā 2014. Gada 29. Augustā. Viens no objektiem reģistrēts kā paviljons, otrs objekts reģistrēts kā kulta celtne dziedniecības vajadzībām. Ja jau kulta celtne, tad iespējams, ka tas saistīts ar kādu reliģiju. Nevelti mūsu skatītājs te saskatīs kaut ko no islāma. Tomēr reliģisko lietu pārvaldē gan nekas par šo vietu nav zināms. Ja organizācija ir vismaz 20 cilvēki, un viņi vēlās tiešām veikt to publisko darbību, piesaistīt vēl citus, tad viņi ir jāreģistrējas, lai viņi iegūtu arī juridiskas personas statusu, un tad viņi var arī nomāt telpas, pirkt ēkas vai celt ēkas, un tad ir veikt savu reliģisko darbību tajās. Kamēr apbrīnojam meža vidu uzcelto templi un minam, kas tas ir, tikmēr dārzā pamanām rosāmies cilvēkus. Kas tad tur ir? Nu, tas ir pagada, tas ir miera pagada. Miera pagada. Jā, tas ir nu, Dalai Lama, kad te bija, viņš nu, apgaismoja, tā var teikt, jā, nu, lai te Latvijā arī būtu pagada. Un tas ir miera pagada tāda. Nu. Mēs strādājam sestdienas, svētdienas. A, tur iekšā mēs varam ieiet? Nu, šodien nav tā diena. Un, tas esot atpūtas parks un dziedniecības templis, un ar reliģiju tam nesot nekāda sakara, un mūsu skatītē priekšstats par mošeju esot pilnīgi maldi. Nē, vienīgais, ka cilvēki domā, ja tā ir mūsu mēnesi un saule, jā, bet musulmāņiem iet vēl tā pusmēnesi, viņš augšā. Te viens uz otras stāv. Mums ir skolotājs, kas visu šito projektu vada. Skolotājs gan šobrīd atrodas Lietuvā, bet sazvanot uzzinām, ka viņš ilgus gadus mācījies Tibetā un celtni, ko sauc par miera pagodu vai stupu, tapusi ar Dalai Lamas svētību un tādas ir vairākas vietas pasaulē. Latvijā to palīdzējuši celt Tibetas mūki un tā domāta dziedniecīskiem mērķiem veselības uzlabošanai, attīrīšanai un harmonizēšanai. Tajā esot vairāk kā 2000 relikviju no Tibetas un 1000 ārstniecisko zālīšu. Miera pagoda celta par ziedojumiem un personiski mantotiem līdzekļiem. Pagājušo gada visa Lietuva te braica. Diemžēl no Latvijas ļoti maz bija cilvēku. Arī no cilvēktiesa viedokļa, no Latvijas Republikas satversmes viedokļa, nu, Latvija ir atļauda pulcēšanas un biedrošanas brīvība. Ja tā ir noteikta veidola ēka, kur cilvēki savācas, un nu, piekop noteiktu rituālu, kas neparkāp citus normatīvus aktus, kas nav, nezinu, dzīvnieku upurēšana, vai citas tamlīdzīgas lietas, tad pēc būtības likums to neaizļauts, kamēr jūs netraucējat citiem, kamēr jūs neparkāpjat citus likumus. Nu, lūk, kā mēs noskaidrojām, tad šai ēkai nav nekā kopīga ne ar bēgļiem, ne ar islamticīgajiem, bet šī celtne ir tapusi ar pašu Dalai Lamas svētību, un te ir aicināts ik viens meklēt mieru un labestību.